Kāpēc es tevi iemīlēju? Es domāju, ka tas ir galvenais, pie kā turēties, un tad mums arī visi būs labi. Man iepatikās mūsu kopā pavadītais laiks. Šie brīži man lika atpūsties un baudīt, un tu man iemācīji tā neskriet. Mīļā, pirmo reizi, kad atbildēji man jā, tavs daiļums, inteliģents, gaume un baudzinājums mani parāva ceļā, kas bijis pildīts ar patiesu tevis iepazīšanu, jaukiem brīžiem, mīlestību un, jā, arī kopīgi pārvarētām grūtībām. Vēl man ārkārtīgi iepatikās tās krunciņas tavos atskaktiņos, kad smaidi un skaties uz mani, kad pamodiņi no rīta, rūpes satraukums par mani un vēli pasargāt. Lai es, kas paņājas kopā, pārdzīvojumi, kuriem varbūt nebija jābūt tik ātri, ir nesuši savas pārmaiņas, un es domāju, ka tikai labās. Tu vienmēr esi turējies spronti arī tajos brīžos, arī tad, kad ir bijis ļoti, ļoti grūti. Un es to ārkārtīgi novērtēju, un tu uzticos. Otro reizi, kad atbildēji man jā, tu liki man smaidīt. Es smaidīju, jo nav neviena cita, kas mani saprota tā, kā saproti tu. Un tu esi te pamblokus. Tuvojoties trešajam jā, esmu priecīgs, ka vēl es savu piedzīvojumu izbaudīt kopā ar mani. Es apsolu tev mīlēt, godāt un nerimstīgi cīnīties par mūsu laiku. Es novēlu mums pašas saulainākās un laimīgākās dienas un vienmēr kopīgus mērķus un to sasniegšanu. Es ticu, ka mums tā būs, un es ticu, ka es būšu ļoti laba sieva. Mīlu tevi, Robert. The executive branch. Having some fun with the warm-up act. Es noteikti teicu, ka viņš ir atklāts. Viņš reizēm arī vai varbūt tieši kaut ko pateikt. Bet tas vienmēr būs patiesi un tas, ka tā ziņā nu, būs pamatot. Un visai gar augu. Lai teikt jā, visai gar augu. Ja man kāds prasītu atrast Lijānu zālē, es atbildētu arī pie skaistākās meitenes un trāpīšu desmitniekā. Tu esi miers. Pasauli guļ mums pie kājām. Ar tevi kopā ik vietu es saucu par savām mājām. Tu par mani labāk to zini, kad būs tas laiks un kad būs tas rīts. Tu tikai saki man, paaicini un es bez runas iešu tev līdzi. Pasludinu Robert tev par vīru, Lijan tev par sievi, lai Dievs jūs bagātīgi sveitī. Lūdzu, oficiālā buča! I wrap my head around it all, and it made perfect sense. Keep reminding me. Vēl kā es gribētu noraksturot, ļoti cik tā gudru meitene, smaidīga un ļoti forši atsaucīga. Izpalīdzība. Nu, ļoti daudz labi ir šī. Ir tik labi atkal man.
kāda ir tā vispilgākā atmiņa par Robertu? Viņam kādreiz bērnībā bija tāds oranžs mazs velosipēds. Tādā spilgti oranžā krāsā. Es atceros, ka mēs pagalmā kopā arī spēlējāmies. Un mēs lielāki, kas bijām, braucām lielākiem ritiņiem, viņam bija ļoti grūti. Bija mums tik līdz vienkārši, jo tas mazāks rāmis, un viņam bija tā kā mazāks, viņam bija, nu, bija vairāk jāmiņ. Un tad kādu deksmu un sparu viņš mēģināja tos mazos nu, tos pedāļus griezt, lai mums tiktu līdzi. To es tiešām nekad neaizmirsīšu. Bet viņš vienmēr ļoti centās, un bija arī reizi, ka viņš pat apsteidza mūs. Spilgtākā atmiņa būtībā, es domāju, tas brīdis, kad vēl pats biju maziņš, kad viņu pirmā reize arī satiku, ieraudzīju, ka viņu zīdēni atnes uz mājām. Tas ir palicis vēl joprojām kā bilde manī. Un es gribētu šīs dienas pievienot dienu, kā spilgtākā arī notika jūsu dzīvē. Mīlas romānu raksta divi kopā cilvēki. Tāpēc, ka viņi balsta viens otru, viņi zina, ko otrs sajūt, un tieši tas ir tas, kāpēc viņi ir kopā. Jūsu mīlestībai nav noteikumu, lai baudat katru brīdi un lai jūs cienat katru brīdi. Jo savstarpēji cieņa ir pats galvenais, kam ir jūsu starpā jābūt, un mīlestība, ja viņa ceļ gan vienu, gan otru, tad viss ir pareizi. Lai tā arī ar jums notiek. Šī ir tik burvīga diena, kad mainījās lietas, tik spējuši un saules stari, un man gribas teikt, ka māja un ģimene, tās ir vērtības, kuras grib sargāt. Bet to darot, mēs vēlam no savas puses kā vecāki domāt labas domas, darīt labus darbus un katru dienu teikt kaut vienu mīļu vārdu. Esiet bērni laimīgi!